Was bija die nāšu televizētājā? Ļoti, ka nāšu gaismas tumsā, jā. Pēc tam ir vietlā. Jā, bet ziniet, ka tika kuri nāca, tika apdzīvotas tās telpas, protams, jauna apkura sistēma bija efektīga. Cilvēki nebija pieredināti pie 20 grādiem, kā mēs šodien, jo tādās jūras man ir tās nemēģinājās, jā. Tas ar skarstumā ļoti patīkam šeit nolaist, es visu uzelpotu. Visiem pārējiem pilstorņiem apakšā ir cietumi. Kāds viņš bija, arī stāstīsim siltākās sāpās. Bet šeit jūs ļoti labi varat novērtēt tā sienu biezumu. Nekur citur, jā. Paskatieties, vārds sakoties, sienu biezums ir apmēram no dažādos torņos, dažādos vidēji 4 līdz 6 metri, jā. Bet šī te pagrabā bija mestra virtuvē, pārtiks noliktava. Jūs redzat šeit no manis pa kreisi ir arī vēl vienas kāpnes, un kuras būs pēc tās rekonstrukcijas vaļā, ja? Un mēs iesim tagad pa tām vienīgajām. Lūk, bija divējādas kāpnes, ko izmantoja gan apsēdus jaudas, gan apkalpojušas personāls, un bija arī tās kāpnes, pa kurām, protams, staigāja mestrs un viņa viesi, ja? Nu, tad arī laipni lūgtu, dosimies augšā pie mestra kunga, bet tagad gan es lūgšu. Viens ar lūgturīti, viens bez, jo mums ir pāris absolūti tumšie pakāpieni, bet tur tie pakāpieni ir regulāri. Tā kā sadalieties tā, lai ir. Cik pa kapienu? Es esmu skaitījusi, godīgi sakot, es zinu, ka ir cilvēki, ir tāda paraža skaitīt, bet man kaut kā neskaitās. Ko tas skaitīsim? Šo skaitīsim, ka pakāpien vai sniegs? Labs jautājums. Oi, kādas vēl ir. Es domāju, ka sveidien vēl varēs, bet tik droši palīd droši. Uzprasīsim, ka sveidien Un tās otras kāpnes ir tam iestūrīt? Tās otras kāpnes, reku blakus ir. Reku viņas nāk augšā. Un tā izeja? Nē, atstāstīšu, ko mēs te visu redzam. Tur, kur nevar iet, tur mums ir riktīgi pamatīgi dzelzs stīņa un nožogojumi priekšā. Jo vienu laiku mēs pat pils cietumā nelaidām, tāpēc, ka bija pāris šaubīgi ķieģeļi. Un bija jau te gadi, kad visur šeit, ka nāca, bija jāliek kaskas galvā. Tas bija bišķiņ pabriesmīgi. Jā, jā, tas bija bišķiņ pabriesmīgi. Ceļš vasaras karstumā jau, bet nu nav tik traki. Ā, malači dušīgi kāpēji esat. Es teikšu, ka kādas 3-4 sveiši šitā ir novicojās. Nu, nekādas trenažieru zāles nevajag. Domāju. Jā. Tā. Nu,
Ļoti jauki. Jā, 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 mums šīs te, šī te stalaža jau ir jau no vasaras beigām, jā. Un kā jūs redzat, ir šis tas arī te vēl nācis jau klāt. Tā kā, tā, nu esam visi, jā, ja vēl tur nāk. Sagaidīsim jau visus, lai dzird, jā. Nu, lūk. Nu, mīļie, tad apsveicu jūs paša valsts valdnieka personīgajos apartamentos. Un te es saku, vienmēr ir jāļaujās iztēlē. Pamainieties visi tā drusciņu un paskatieties šeit uz augšu. Un rīdzinieki jau jūs tur līdz pateiksiet, kur tad vēl ir šādas te spraišļotais ribojums. Nu, nekur jau citur, kā vienā no visvecākajām Rīgas baznīcām, vai ne, Jāņa baznīcā. Tik tur viņš izskatās citādāks, jā. Nu, un tad lūdzu ieslēdziet iztēli un iedomājieties, ka tas starp ribu velve ir gaiša zilā krāsā, ka uz tiem rimbuļiem atrodas koka diski ar uzgleznotām 10 staru zeltītām zvaigznēm. Nu, protams, kā debesu simbols, jā. Jau griezti ir grezni, bet sienas līdz šim te postamentu, tā teikt, jā, augšai. Tas viss ir koka paneļos. Es domāju, ka noteikti to zola koks ir kaut kas cits vērtīgs, kā nekā zemes valdnieks. Un sienas virs ir apgleznotas. Šodien ir ļoti slikts apgaismojums. Bet man tieši pretī, jūs redzat, ir tā kā tāds koks, jā. Mīļie, tas tiešām ir nostāvējis vairāk kā 500 gadus vecs apgleznojums. Un tie angļu zinātnieki, kas mums palīdz šeit un darās, mums ir skaidrs, koks nav skaidrs. Vecais bībeles stāsts par Ādamu un Ievu un grēkā krišanu tā tālāk. Angļi saka, no, no, no. Bruņiniekiem Ādams un Ieva galīgi nebija aktuāli. Jūs redzat, tur kokā pat vāverīti var saredzēt, un tās ir vāveru medības. Ļoti iecienīts sižets bruņinieku pilīs. Nu, es ar savu četraci tur nevaru ne vāverīti neko saskatīt, bet, nu, ticēsim zinātniekiem, ja? Arī šeit jūs redzat šajā loga nišā, ja? Ne tā lapotne, ne tā mākoņi kaut kas tāds, ja? Un arī uz šīs sienas vēl ir kaut kas ļoti labi apgaismojumā, tā kā redzams. Tas tiešām ir vēl no tiem laikiem, kas ir palicis, jā. Nu, kas tad šeit ir? Grīda, šeit bija flīžu. Un tad, kad jūs varbūt ieiesiet šinīs telpās, pēc tam lēnā garā paskatīsieties, jā, tad ievērojat te kreisajā malā, ka jūs iesiet tulītās šim te vēlētajām durtiņām. Ir tādi mazi dzelteni, tā kā trīsstūriši. Tās ir vēl oriģinālās flīzes. Grīdas bija flīzētas. Un tagad par to naudiņu, kas mums ir. Mēs ne tikai stiprināsim te sienas un uztaisīsim logiem slēģus, jo tās vitrāžas mēs nevaram uztaisīt. Kādas kā bija? Pa bija vitrāžas, to mēs zinām gan pēc tiem atsarastījiem svīna ietvariem, gan pēc atsevišķām stikla lauskām. Arī tos slēģus mēs zinām, kāda ir bijuši, un šeit būs slēģi. Līdz ar to beigsies šeit tas trakais caurvējš, jo šī zāle ir tā, kur mēs rādām vēsturiskās kinofilmas no bruņinieku, par bruņinieku laikiem. Ja? Un tad iedomājieties, nakts tumsā šeit tādā pilī, un to kino tu var sēdēt skatīties, bet tie caurvējš ir nežēlīgi. Ja? Un uz grīdas mēs nevaram atjaunot tādas flīzītes, mēs nezinām, kādas viņas ir. Grīda būs ar koku, jo tad, kad mēs kāpsim pēc tam augšu slijā, jūs varēsiet iegriezties gan tajā zālē, kurā mēs pagājām garām, ieskatīties arī tajā zālē, kas ir virs mums, jo šeit ir trīs zāles, viena virs otras. Šī ir tā greznā mestra zāle, apakšā un augšā ir vienkāršas. Tur bija vienā no tām bija mestra personīgā kancelīja, vienā bija mestra personīgā biblioteka. Kura bija, kura mēs nevaram pateikt. Bet nu kas vēl šeit ir? Tā nišiņa tur aiz jums, tā stūra nišiņa. Tā nav tas cits, mīļiekā, viņa kuram kambaris. Un izrādās, to es arī nezināju, to man pastāstīja, ka viduslaikos kaut kādu iemeslu dēļ augstās kārtas kungi
negulēja tā, kā mēs tagad izstiepušies ērti gultā, grozamies uz visām pusēm. Viņi gulēja tādos pussēdus viļņos, ja? Un tad, nu, tur skaidrs, ka varēja tas tā būt. Nu, tās durtiņas tur pretī ved uz to rūmīti, kur pat ķeizars un mestis iet tikai kājām un vienaklē, ja? Nu, bet tas, ka tev ir ļoti skaists mēbelējums un aprīkojums, nu, tas ir pats par sevi saprotams. Šeit tās plātnes mums drusiņi aizsardīt, ir jau redzams, ka tā ir tā kamīna vieta, ja? Bet, kā jau es teicu, noturinājās ar kamīnu, galvenā bija tā saucamā centrāla apkura, ja? Viņu sagrām sauc citādi. Tas ir parasti par šīm nišām. Es domāju, ka šīs nišas kalpoja tiem nolūkiem, ka mums tādreiz tagad kalpo skapī. Bet mans variants ir tas, ka es neticu, ka mestrs katru reizi gāja uz to kapelu tur pāri. Es domāju, ka vienā no tām nišām bija arī viņa personīgais altārīts. Bet tas nav pierādīts, bet es vienkārši domāju, ka tā tas ļoti loģiski varēja būt. Mestram ir arī lūk izeja, kā es teicu, uz šo te bruņinieku zāli, jeb konventa zāli, bet viņam arī ir izeja, tad, kur viņš var pāraudzīt to visu darbību, kas notiek pirmajā saimniecisko darbību pirmajā priekšpilī. Iztaigājiet lūdzu šo te, un tad dosimies lēnām augšā, uzkāpsim līdz pat bēniņiem, kur tikai sardzes vīri staigāja. Dosimies tad pa šīm kāpnēm augšā, bet arī tur būs viens tumšais posmiņš, tā kā tur arī es lūdzu ar viens, ar lukturīti viens bez, bet tie izmantojat, ja arī, ja gribat nākot lejā, visu varēsiet lēnām apstrīt. Jā, labi, tad ejam augšā. Un līdz galam, tur vienā vietā gan var nomaldīties, lai viet vadātāji. Kritos. Es uzkāpšu un tad laimīgi lidos noskatot.
Mazā telpa, un pakāpienas mēsas no augšas. Nu, tiek, lai liela doka būs kāds jau pārējos trijos turnies, kur ir uzkārši. Un tie pārējie trīs turni ir jaunajā pilī Moskarot turnis, Lādumakvēr turnis. Tas ir gan reikšu zemākais, ja? Šeit ir augstāk. Vēl augstāk ir baznīcas turnis. Un, mīļie, tu līdz svētdienu sākās pirmā adventa. Jā. Un es jūs ļoti lūdzu atbrauciet kādreiz adventas svētdienā. Jo, lai vai cik dienu augsts, lai vai kāds savs nebūtu, kas ir mīnus 20 grādiem, mūsu sēs pūtē jāsies par vīri, kādu augšāk ir turnī, un 6 vakarā spēlē Ziemassvētku muziku. Un ja vēl sniegs niedziņš, un mums ir divas egles, viena ir uz vienības laukuma pie brīvības pieminekļa, un otra egle ir šeit uz vecā tirgus laukuma, kā tagad viņš ir grozi laukuma, laukuma priekšā. Un tad vēl kaut kas lielais kasteņkops, viss ir ar gaismiņām izmantot, izgaismot. Viņiem vēl sniedziņš sniegt drusciņu, un tie vīri tur augšā spēlē. Nu, sajūta ir vienkārši riktīga Ziemassvētku sajūta, ja? Bez kādām pirkšanām, bez kādām dāvatu meklēšanām un tā tālāk. Ja? Katru svētdienu, ja? Katru adventas svētdienu sešos vakarā, jā. Tas jau notiek jau, man liekas, ka jau 13. Jā. Nu, lūk, nu, kur tad mēs esam? Mēs esam uzkāpuši atkal pie viena jubilāra. Šitām sijām, kas ir aiz manīm, visiem šim, šai te jumta konstrukcijai, atkal ir viens apvērts gada cipariņš. 100 gadi, jo arī šis tornis bija stipri nobrucis, nemaz nedaudz labākā stāvoklī, kā tas, ko mēs redzējām tur pagalmā, kas šķiļās un plīst, nu tik traks aplīstiņš nebija, bet katrā ziņā nebija ne šādu smuku mūru malu, ne šāda jumta nekā. To vēl izdara 4. Paudzes grāfas Zīvers, gan ļoti negribīgi, bet tomēr viņu, tā teikt, tauta piespiež, jā. Un viņš paspēja uzlikt šīs te sapstatnes un paspēja uzlikt kārniņu jumtu. Ar to arī viss beidzās, šo te visu veic mūsu pašu būmēsteri, jā. Un tās sijas visas ir visas 100 gadu vecas, bet iedomājieties, ka 9. vai 8. kaut kādā no šiem gadiem. Šitien iespēja zibens. Un es līdz tam brīd dienas laikā, jā. Un es nezināju, ka ir tā saucamie augstie zibeņi un siltie zibeņi, kā man stāstīja. Un paldies Dievam, jā, šis ir bijis tā saucamais augstais zibens, ka šitien izkaltusī koka konstrukcija sausā šitien jumpi, jā. Viņa neaizdegās, bet paskatieties, redziet, tur tā sija. Redziet, kāda viņa ir pilnīgi tāda saskārtība. Un vēl vienu turpīja ieejas, tagad mēs viņu labi neredzam, ja? Tas ir tas pērkontēvas sveiciens mums. Neaizdegās sašķirt, bet šīs sijas visas tagad par to, ka mums būs tie kārniņi, ja? Viņas ir pārbaudītas un viņas ir nest spējīgas to māla tonnu kravu, kas nāks te augšā, ja? Nu, īstā laikā cirsti un riktīgi samēstarot cilvēku, ja? Zinājumot cilvēku tā celt. Nu, lūk, tagad varam tā lēnā garā doties atpakaļ, trāpāsimies lejā. Es jums iesaku ieskatīties arī šajā zālē, kas ir Thank you.
mūsu gundars ir celtniecības staigājums, ka tas. Jā, un tad pēc tam, kad pēc laika paskaties, tad tu atceries arī notikumus, kas notika. Jā, kas... Ja tu kādam rādi, tas cilvēks, protams, jā. Bet tev tās ir emocijas, kas tev tajā laikā, tajā brīdī, ko tu tur esi redzējis, ko tu esi piedzīvojis. Ieskatīties, protams. Man kaut kā no iepriekšējiem gadiem tā velža zāle, vakarīnā, ka viņa bija lielāka. Nu, tagad jau arī tas koka vairogs, tas skatu stipri samazina, jā. Tieši tāpēc. Nu, jā. Man kaut kā atmiņā, ka viņa bija lielāka. Viņa taču uzreiz nogriež. Kad mēs bijām bērni, pieauguši arī bija krietni lielāka. Tad bija mazāk, ka lielāka. Jā, tas gan. Tas ir tiešām ilgi neapgāžami. Jā, tad viņi bija baigi. Iekāpi mammas kurpēs uz papēžiem, domāju, ārprats. Man māsīja, ka sēja pie pēdām šitās dievas pūlītas. Lai jūs tos garam. Ir tas viens laiks, kad gribas par makti kļūt vielam. Nu, bet nākošajā gadā jau varēs pa šitām kāpnītēm. Jā. Aizklāties, domāju, ka viņa nebija. Tad bija noteikti tas zvilnas, nu, mēs tas jau... Bērni, kur tā viņām sieva un bērni, bija, tas taču ir mulks, viss taču ir devis vērestu. Jā, un tā, kas viņas kā, jā.